Ministru prezidenta Eviks Siliņa pēc tikšanās ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski vakar uzsvēra, ka Ukraina var paļauties arī uz turpmāk Latvijas atbalstu un jaunā militāra atbalsta pakotne dos papildu jaudu, lai apturētu Krieviju un tās īstenotās zvērības. Ministru kabinetā arī parakstīts Latvijas un Ukrainas valdību līgums, kas regulē sadarbību tehniskās un finansiālās palīdzības jomās starp Latviju un Ukrainu, un tāpat parakstīts Ukrainas strateģisko nozaru ministrijas un Latvijas drošības un aizsardzības industriju federācijas kopīgais memorands. Un uz interviju turpmākās minūtēs mums pievienojas aizsardzības ministrs Andris Spruts. Labrīt. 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 Kā jūs teiktu, Zelenska vizītes svaru un nozīmi tieši šajā laikā, tieši šajā kara laikā, kara fāzē visās trijās Baltijas valstīs? Es domāju, ka īsa atbilde ir ļoti nozīmīga un ļoti simboliska. Jo skaidrs, ka Krievijas agresija Ukrainā turpinās, Ukrainas pretestība, griba uzvarēt šo karu, protams, kad turpinās un mums ir jādara viss, lai mēs turpinātu savu atbalstu, ko mēs esam snieguši šo divu gadu, jau faktiski jau divu gadu garumā. Un šī vizīte ir apliecinājums gan tai savstarpējai sadarbībai un savstarpējiem atbalstam. Un tas ir visos līmeņos. Un es domāju, ka šeit jau tas nav tikai par politisko līmeni, tas absolūti ir sabiedrība. Ar visās trīs Baltijas valstīs gaidīja Zelenska vizīti. Un, protams, tas ir par konkrētiem turpmākiem soļiem, jo ir nenoliedzami ir izaicinājumi. Gan, protams, kad ar Ukrainai cīnoties ar Krievijas šo brutalitāti pārspēku ar masu, ko arī pats Zelenska kungs uzsvēra. Un, protams, kad arī mums ir jābūt gataviem turpināt savu atbalstu, atbalstīt arī, lai sabiedrotie turpināt atbalstu, neaizdomātos par to, ka mēs kaut kādā veidā varam šeit apstāties atbalstā. Līdz ar to, jā, gan simboliski, gan praktiski ir ļoti svarīgi, un es domāju, tas kārtējo reizi ir apliecinājums šim mūsu savstarpējai, tai ciešai sadarbībai un tai izjūtai vienam par otru, kad Ukraina cīnās par mums, Ukraina cīnās par euroatlantiskajām vērtībām, Ukraina cīnās par normās bāzētu pasaules kārtību. Tā kā tās sekas Ukrainas cīņai, tas nav tikai par reģionu, tās ir daudz, daudz plašākas. Es domāju, ka tā sapratne ir gan sabiedrībā, gan, protams, ka arī valdībām kopumā politiskajā vidē. Un līdz ar to, protams, ka šī vizīte ļoti nozīmīga. Mm-hmm. Un arī situācija Ukrainā un arī atbalstu Ukrainai vakar apsprieda ne tikai Zelenska vizītes laikā Latvijā, bet arī Briselē. Jūs tikāties ar NATO ģenerālsekretāru Jansu Stoltenbergu. Kādas tēmas jūs pārunājāt un pie kā pat labam aktīvāk būtu jāstrādā, lai sakmētu alianses aizsardzību? Jā, alianse, protams, sevi pierādījusi kā efektīvu organizāciju, un es atkārtošos kā visveiksmīgāko alianse, aizsardzības alianse vēsturē. Un, protams, šis princips, musketīra princips, viens par visiem, viss par vienu ir darbojošs. Tāpēc skaidrs, ka viens pamatpilārs ir tas, kas šobrīd arī NATO ietvaros, un, protams, kā mēs stiprinām pašu savu aizsardzību, un kā stiprinot savu aizsardzību, mēs vienlaikus nodrošinām atturēšanu, ka šeit nav nevienam vēlam pat domāt par to, ka varētu kaut kādā veidā izaicināt NATO aliansi. Un skaidrs, līdz ar to, protams, šī savstarpējā saliedētība ir ļoti, ļoti svarīga, bet skaidrs, ka ir konkrētas lietas par konkrētām spējām, kas ir jātīst. Un nenoliedzam, ka līdz ar to šeit ir arī pietiekuši daudz darāmā. Mums jāatcerās, ka šajā gadā Latvijai būs 20 gadu kopš iestāšanās NATO, un kopumā alianse ir atzīmēs 75. Gada dienu. Arī Vašingtonas samits būs ļoti, ļoti nozīmīgs, un šeit, protams, kad arī ir šī virzība uz to, lai mēs stiprinātu. Un ir daudz lietas, kas ir darāmas. Sākot no pretgaisa aizsardzības stiprināšanas, beidzot, protams, ar spēku izvietošanu arī reģionā, tai skaitā, tā kā šeit arī Latvijā tiek izvietots spēku papildus ar brigādes lielumu. Sākā darāmā ir daudz. Otrs, nenoliedzam, atgriežoties pie pirmās tēmas, ir atbalsts Ukrainai. Kas šobrīd tajā mūsu pakotnē ir? Mūsu pakotnē ir daudz lietas un nepārtraukti tiek papildināts. Un, teiksim, tas, ko arī minēja vakar prezidents, gan haubits, gan munīcija, gan mīnmetēji, tā kā ir vesela virkne ekipējums, ir vesela virkne, teiksim, dažādi šo te tehnikas vienības. Uzreiz es pat liktu uzsvaru uz to, ka ir tehnikas vienības, ir apbruņojums, bet vienlaikus ir arī apmācības turpinās, un Latvija tiešām spēlē ļoti nozīmīgu lomu apmācību ziņā. Ukrainas karavīra apmācību ziņā mēs turpināsim. 3000 vairāk ir 23. Gadā, mēs turpināsim to arī 24. Gadā, un mēs arī paplašinām un padziļinām sadarbību iestājoties dažādās koalīcijās, Ramštaina saucamajā formātā, kurā ir 50 valsts. Jā, Latvija būs vadītāja šai dronu koalīcijai. Mēs esam uzņēmušies arī vadību, man ir tieši saskarsme kontakts arī ar
mana kolēģi Jumēro kunga ar Ukrainas aizsardzības ministru. Mēs pavisam nesen arī sazinājāmies par tieši tā pāri virzību uz dronu koalīciju, kas, protams, būs plašāka. Un skaidrs, ka šīs ir jaunās tehnoloģijas, ko arī Ukrainas puse atzīst, spēlē ar vienu nozīmīgāku lomu kaujas laukā, tai skaitā, lai aizsargātu karavīru dzīvības. Tā kā tieši tā mēs ejam šajā dronu koalīcijas arī virzienā, un tas bija arī viens no sarunu tematiem Briselē. Bet cik plaša būs šī dronu koalīcija un kā tad šobrīd tā gaita šai koalīcijai norit? Mēs šobrīd esam gan konkrēti runājam ar Ukrainas partneriem par to, kas ir tie galvenie aspekti, ko mēs daram koalīcijas ietvaros. Jā, viens no lielākajiem galvenajiem aspektiem vai uzsvariem ir uz dronu piegādēm, bet tajā pašā laikā, protams, šeit ir gan par apmācībām, gan par lielā mērā, kā arī šie droni tiek pielietoti, gan, protams, arī par rezerves daļām. Tā kā gan par dronu attīstību, jo tas, kas bija vakar derīgs un efektīvs, tas šodien jau ir jāattīst. Šeit arī Latvijai ir iestrādes un arī ir teiksim tā uzņēmumu, kas ļoti veiksmīgi jau darbojas un piegādā arī gan detaļas, gan konkrētas dronas, tā kā respektīvi šeit Latvijai ir iespēja mācīties un attīstīt, tā kā es domāju, mēs ejam arī palīdzot Ukrainai, mēs attīstam arī savus spējas, tā kā šeit absolūti savstarpējā miedarbība, tas ir viens, un otrs, protams, kāda nu, dronu, lai arī pilnvērtīgi to īstenot šo dronu koalīciju nepieciešami starptautiskie sabiedrotie partneri. Mēs esam uzrunājuši šobrīd procesā arī savus sabiedrotos un drīzumā arī būs tikšanās jau plašākā starptautiskā lokā. Jau man šāda saruna bija arī nedēļas sākumā savukārt Zviedrijā ar manu Zviedrijas kolēģi aizsardzības ministru. Mm-hmm. Tā kā īpaši reģionāli mēs vēlamies, lai šeit būtu arī klātbūtne dronu koalīcijā. Itālijas ārlietu ministrs Antonio Tajani aicina veidot kopīgu Eiropas armiju. Vai to ir reāli izveidot? Protams, kad valstīm ir dažādas nostājas un ir valsts, kas varbūt ir aktīvākas šajā virzienā, es teikšu, reiz Latvijas pozīcija ir tāda, ka NATO ir neaizvietojams, NATO ir tā aizsardzības organizācija, kas nodrošina mūsu drošību, NATO ir tā, kas sevi iesaista valsts, kas nav Eiropas Savienībā, Kanāda, vadošā valsts arī šeit Latvijā, paplašinātā kaujas grupā, paplašinātās klātbūtnes kaujas grupā. Protams, ka tā ir ASV, kas ir no Eiropas Savienības valsts, tā ir Lielbritānija, kas no Eiropas Savienības valsts, tā ir Turcija, kas no Eiropas Savienības valsts. Tā kā pilnīgi skaidrs, ka absolūti Latvijai nav jautājumi par to, ka mūsu drošības stūrakmens tā ir NATO. Bet tāda Eiropas armija šobrīd nav dienas kārtībā veidot? Īsa atbilde ir diskusijas vara notikt. Ir strateģiskā kompasā norādīts, kad ir saucamais intervences spēks līdz 5000. Es domāju, ka principā vairākums Eiropas Savienības valsts būs par to, kad tieši tā faktiski tas ir tas, kas, ko mēs varam izmantot kādās krīzes situācijās, evakuēt, piemēram, kādas savas pārstāvis, bet kopumā tas tā dūre, tas mūsu spēks, militārais spēks, tas ir NATO. Jāatcerās, ka pēc Zviedrijas iestāšanās no 27 Eiropas Savienības dalībvalstīm 23 būs NATO dalībvalsts. Tā kā fakti šeit ir pārklāšanās un šeit nav nepieciešamība duplicēt vai, teiksim tā, nu, radīt vēl papildus struktūras vai komandas struktūras vai militārās struktūras, kas lielā mērā nu, kaut kur netieši konkurēt ar NATO. Tāda vajadzība šeit nav. Līdz ar to skaidrs, ka mēs stiprinām NATO. Tā bija arī vakardienas sarunas tēma. Jautājums, kad tā Zviedrija iestāsies? Un Zviedrija iestāsies drīzumā, es par to pilnīgi pārliecināts. Un skaidrs, ka tur, ko var Eiropas Savienība izmantot, tas ir attiecībā uz militāras industrijas attīstību. Tur tiešām mums ir daudz darāmā un tur pilnīgi skaidrs, ka arī finansējums priekš spēju attīstības, tai skaitā munīcijas ražošanas. Tas ir tas, kas noteikti ir ceļš ejams arī Eiropas Savienības ietvaros. Tā kā Eiropas Savienība ir savu lomu spēlēm, bet ne militāro struktūru radīšanā, kas ir kaut kāda veida alternatīvas NATO struktūrām. Un vēl par Zviedriju runājot, tā arī paziņojusi, ka uz Latviju sūtīs bataljonu lielumu kontingentu NATO kaujas grupu sabiedroto spēku sastāvā. Kad tas jūsuprāt varētu notikt? Jā, ļoti laba pozitīva gada sākuma ziņa. Es domāju, tas tiešām parāda to, ka šeit ir gatavība aizstāvēt, un tas arī apliecina to, ka šeit būs tiešām pamatīgs spēku, teiksim tā, lielums un lielums klātbūtne Latvijā. Un es domāju, tas tikai stiprina mūsu drošību, bet stiprina arī kopumā reģionu drošību, un es teiktu arī pašu Zviedrijas drošības. Jo drošāk Latvija, drošāks reģions, jo drošāk alians un arī Zviedrija kā NATO dalībvalsts. Un tas bija viens no uzstādījumiem arī šajā konferencē, kurā es piedalījos liela konference, faktiski viss Zviedrijas, teiksim tā, nu,
tā pārstāvniecībā bija ļoti pamatīgi visi Zviedrijas, pat gan sabiedriskais, gan politiskais, gan biznesa, ieskaitot arī karalisko pārstāvniecību. Un, protams, šeit arī bija tas, ka mums ir Zviedriem, respektīvi, ka mums ir jāapzinās, ka mēs faktiski šobrīd esam kara stāvoklī, ka šobrīd ir karš, un kad mums ir jāpalīdz, mums ir jādod savus pienesumus, tā skaitā arī sabiedrotēm. Tā kā šeit ir absolūti arī Zviedrijā no neutralitātes politikas, kas ir bijis ilgstoši. Šeit tiešām ir fundamentāla nomaiņa notikusi, un tā ir jāatzīst, tā ir jāņem arī vērā. Ja mēs runājam konkrēti par to grafiku, tad jā, šeit, protams, kad ir arī kā saskaņot mūsu šo kopīgo brigādes lielumu, kas veidojās dažādu spēku klātbūtni, un mums principā nāk šeit iekšā arī Dāņu spēki, un es ticamāk arī, kad iestājoties NATO, pēc Dāņiem varētu gada mijā, līdz ar to gada laikā, varētu šeit būt arī Zviedri spēki. Skaidrs, ka tas prazinām laiku, bet tātad principā šī gada ietvaros uz nogalu vai nākamajā gadā šeit teorētiski mēs varētu runāt par Zviedrijas arī karavīru klātbūtni. Jā, un tikmēr tas skaidrs, ka jārada arī infrastruktūra papildus, bet tas viss arī ir procesā, un to mēs arī veiksmīgi attīstām. Un vēl decembrī Latvija parakstīja 164 miljonus eiro vērtu līgumu par artilērijas sistēmas HIMARS iegādu un paredzēts, ka Latvija augstas mobilitātes artilērijas raķešu sistēmas šīs varētu saņemt no 27. Gada, vai tas grafiks tā arī paliek? Jā, mēs esam parakstījuši ļoti nozīmīgas līgumas un vienošanās pagājušā gada nogalē. Šeit ir gan raķešu artilērija, gan arī krasta aizsardzības NSM, Naval Strike Missile, gan sistēma, gan arī, protams, ļoti nozīmīgi. Tas, kas tiešām ir tas lielais pirkums, lielā vienošanās, ir par pretgaisa aizsardzības veidojot slāņveida pretgaisa aizsardzību. Tātad pāri vidējās darbības pretgaisa aizsardzības sistēma IRIS-T no Vācijas. Lielākā daļa visu šo sistēmu sāk pamata elementi vai pirmie elementi sāk parādīties 2026. Gadā, bet tāda pilnvērtīga ieviešana ap 27. Gadu. Tā kā skaidrs, tie grafiki ir mazliet ar zināmu, teiksim tā, dažu gadu nobīdi, bet tieši tāpēc mums tajā laikā, kamēr mēs saņemam savus, teiksim tā, šos te pasūtījumus un spēju attīstīšanu. Mēs daram visu, lai tikmēr tik nodrošināt gan pretgaisa aizsardzību no mūsu sabiedrotie puses. Mums jāatcerās, ka mums ir neizsams baterijas šobrīd arī Lielvārdē. Mums bija tikko kā HIMARS tik atvests no Vācijas arī izmēģinājumam, bet tas nebija tikai par izmēģinājumu, tas bija arī, lai testētu un pārbaudītu, cik ātri var piegādāt, teiksim, šīs te raķešu artilērijas sistēmas. Tā kā būtībā notiek ar šajā laikā darbs ar sabiedrotējiem, lai mēs ar šīm spējām jau būt arī šajā pārejas posmā nodrošināt šobrīd. Tikmēr mūsu grafiks saka, ka šobrīd jāliek punkts šai sarunai. Paldies, ka bijāt šeit. Paldies jums un sadarbību.